Re, viss ēters ir te! Plānots, ka šodien valdība lems par detalizētu valsts atbalsta plānu mājsaimniecībām, lai kompensētu strauju energoresursu cenu kāpumu nākamajā apkures sezonā. Koalīcija vienojusies, ka atbalsts būs plašāks un arī par agrāku periodu, nekā valdība bija spriedusi vēl nesen jūnijā. Tiesa, inflācija un citu izmaksu pieaugums var palielināt mājsaimniecību skaitu, kas ar grūtībā nomaksā ikmēneša rēķinus, un tad arī pašvaldībās palielinātos pieprasījums pēc atbalsta. Cik lielā mērā vietvaras pašas būs gatavas to nodrošināt, to mēs vaicāsim Latvijas pašvaldības savienības padomniecei veselības un sociālajos jautājumos Ilzei Rudzītei. Labrīt! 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 Mēs vakar runājām ar labklājības ministru Gatu Eglīti. Viņš sacīja, ka rudenī Latvijā varētu tiešām palielināties to mājsaimniecību īpatsvars, kam ir grūti norēķināties par visiem maksājumiem. Tomēr šiem pieaugumam pēc viņu vārdiem vajadzētu būt nelielam. Bet kā jūs prognozējat, kā mainīsies iedzīvotāju apjoms, kam varētu būt jāsniedz atbalsts? Kā izskatās? Ministra kungs ir ļoti optimistisks, manuprāt, jo arī pēc pašas labklājības ministrijas prognozēm šo mājsaimniecību skaits būs daudzreiz lielāks, pēc tām prognozēm, kas ir pieejamas normatīvo aktu projektos, tās ir 44 tūkstoši mājsaimniecību vai vairāk kā 100 tūkstoši iedzīvotāju. Ja mēs rēķinamies, ka šobrīd, vai pareizāk sakot, pagājušajā gadā pirms Ukrainas kara sākuma mājsaimniecības, kas saņēma mājokļa pabalstu, bija mazāk kā 20 tūkstoši, tad tā ir vismaz dubultā mājsaimniecību skaits, kas pretendēs uz šo mājokļa pabalstu. Taču skatoties arī, kā jūs minējāt, straujo inflācijas kāpumu un tieši sadaļā arī par mājokļa pabalstu, mājokļa izdevumiem, tad ir jārēķinās, ka šis skaits varētu būt daudz lielāks. Skaidrs, ka priekšā barga ziema visās šī vārda nozīmēs mums stāv, bet šai kontekstā, protams, būtiski jautājumi. Pirmkārt, gan par pašvaldību vispār finansiālajām iespējām, tad tik plašu atbalstu sniegt, un otrs par sociālo dienestu kapacitāti, jau, teiksim, ņemot vērā šobrīd pieredzēto darba apjomu, vai vispār varēs tikt galā? Attiecībā uz finansējumu, protams, pašvaldībām ir jārēķinās ar papildus izdevumiem. Nākamajā gadā uz mājokļa pabalstu, pēc šī līdzšinējām prognozēm, tie ir ap 10 miljoniem papildus, kas būtu nepieciešami. Tā vienošanās, kas šobrīd ir ar labklājības ministriju par to, ka tiek kompensēti 50% apmērā šie mājokļa izdevumi pašvaldībām, taču ņemot vērā to, ka šis pieaugums noteikti būs, tātad tā būs ietekme uz pašvaldību budžetu. Ja mēs runājam par sociālo dienestu kapacitāti, tad jāatzīmē, ka jau tad jūnijā, kad tika valdībā skatīts informatīvais ziņojums par šo iespējamo atbalstu, no pašvaldības savienības puses mēs jau norādījām uz riskiem saistībā ar sociālo dienestu kapacitāti. Jau šobrīd dienestos vakances ir un amatu vienības ir aizpildīts par 70%, tātad jau trūks darbinieki. Ja ir papildus slodze, kā jau es minēju, saistībā ar šo mājokļa pabalstu, tad mēs saprotam, ka tā kapacitāte būs vēl ierobežotāka. Tātad trūks darbinieku? Jau šobrīd trūks darbinieku, un es gribu uzsvērt, ka ne jau tikai sociālā palīdzība, ko mēs saprotam, mājokļa pabalsts, garantētā minimālā ienākuma pabalsts, ir sociālo dienestu funkcijas un kapacitātes tā kā aizpildītāji. Tie ir sociālie pakalpojumi, tas ir sociālais darbs ar ģimenēm, tāpat ir cilvēku ar invaliditāti, pakalpojumi šai mērķa grupai senioriem un tā tālāk. Tas skaidrs, ka visi līdzinājies nekur nepazūd tiešām. Viss tas, kas ir, ko pašvaldības ir darījušas, arī šī jaunā rudens izaicinājuma priekšā. Bet sakiet, vai pašvaldības savienības rosinājums ieviest automatizētu pieeju šādiem norēķiniem, kas, ja nemaldos, tika iepriekš izteikts? Vai tas joprojām ir aktuāls, vai jūs pastāvot uz to, ka būtu nepieciešams tas, lai nav manuāli jāizskata katrs pieteikums? Un šajā kontekstā, jā, vai jums ir pietiekami daudz datu? Jautājums vienmēr ir par sociālo dienestu acīm spēju saredzēt cilvēkus, kam ir nepieciešams atbalsts. Es domāju, ka šeit tiek jauktas divas dažādas lietas par automātiskajiem maksājumiem.
šī doma bija savietot valsts rīcībā esošos datus, tātad valsts ieņēmuma datu, valsts sociālās apdrošināšanas informāciju, fizisko personu datu reģistrs, tātad savietojot šos datus var iegūt datus gan par mājsaimniecību ienākumiem, gan par mājokli, papildinot ar pašas personas pieteikumu, kas arī šobrīd tiek plānots, iesniegums, pašapliecinājums varētu veidot daudz automātiskāku sistēmu, jo sociālajā dienestā katrs iesniegums, iztikas līdzekļu deklarācija tiek apstrādāta manuāli pirmkārt. Tas pats elektrības rēķins tiek sadalīts iespējams piecās komponentēs, lai ievadītu informācijas sistēmā. Un šeit ir tā atšķirība, vai mēs savietojam valsts rīcībā jau esošos datus un uz tā pamata arī tiek sniegts atbalsts, vai mēs manuāli, individuāli vērtējam katru situāciju. Bet vai jūs šobrīd redzat, ka ir reāla iespēja nu, tādā pārskatāmā laikā tad arī to visu automatizēt un tiešām, nu, lai katra pozīcija nav ar rokām jāieraksta? Nu, šobrīd tas, kas ir plānā, ka tikai uz nākamo apkures sezonu tiek izstrādāta šāda automatizēta sistēma, mūsuprāt, un to mēs arī piedāvājām, ka to būtu iespējams izdarīt līdz jaunajam gadam, un kaut ar nelielu nobīdi, bet tomēr no jaunā gadā sniegt šo atbalstu mājsaimniecībām, izmantojot šo automatizēto sistēmu. Pavisam īsi vēl paturpinot tematu par to, ka trūkst cilvēku, kas strādātu sociālajā dienestā, jūs teicāt, vakants tikai par 70% ir aizpildīts, tad apmēram trešdaļa darbinieku trūkst. Bieži vien no pašiem tieši sociālo dienestu darbiniekiem dzird, darbs ir grūts, tas nav noliedzami, tiešām darbs ir sarežģīts gan fiziski, gan arī morāli bieži vien. Un atalgojums nav īpaši konkurētspējīgs. Vai pašvaldības pieņem šo kritiku un vai vispār tiek kaut kas domāts, ka tieši sociālā dienesta darbiniekiem, cilvēkiem, kas rūpējas par citiem, kuriem ir vajadzīgas rūpes, atalgojums kļūtu konkurētspējīgāks? Pašvaldības pieņem šo kritiku, ka kopumā pašvaldību darbiniekiem ir zemes atalgojums. Un ja mēs runājam par sociālo dienestu darbiniekiem, nenoliedzami šis atalgojums ir zemes, taču pašvaldības vienmēr ir izaicinājuma priekšā, skatoties šos jautājumus sistēmiski, domājot arī par citiem pašvaldību darbiniekiem. Ļoti labi zinām, ir pedagogi pirmsskolā, kur pašvaldības nodrošina atalgojumu kultūras darbinieki un citu nozaru darbinieki. Tā ka, diemžēl, tie izaicinājumi ir milzīgi. Varbūt senus novēgumā īsi jūs komentārs vai pārdomāts un pietiekams izskatās tas atbalsts, par ko valdībā šodien plānots lemt par mājsaimniecību atbalstu rudens sezonā. No jūsu pašvaldības savienības tāda skatpunkta, cik ar pašreizējo varētu būt pietiekami un cik jau iespējams pavisam drīzā nākotnē atkal jāķers pie jaunu atbalsta rīku pārdomāšanas? Manā rīcībā šobrīd nav precīza informācija par to, ko vakardien nolēma koalīcijas padomē un kāds būs papildu šis pieteiktais atbalsts tā pilnībā. Tas, ko mēs ar kolēģiem esam un pašvaldībām runājuši, ka šobrīd tas atbalsts ir apmēram 430 miljonu apmērā. Jau kādu laiku atpakaļ banku eksperti runā par 500 līdz 700 miljonu atbalstu, tā ka visdrīzāk sekojot situācijai un vērtējot to, kā attīstīsies gan šī inflācijas kāpums, gan cenu kāpums apkurei, būs noteikti jāpārskatā šī atbalsta mehānismi. Paldies par sarunu šorīt un noteikti sekosim līdzi, kā risinās arī situācija ar attiecībā uz sociālo dienestu darbinieku pietiekamību, kas ir tiešām akūts jautājums, ko iezīmējāt. Paldies!